Izrāde, manu atstulkojums, tapa kā diplomdarbs Kultūras akadēmijas. Un mērķis ar viņu bija izraisīt skatītājos empātiju vai kaut kādu līdzjušanu, pamanīšanu. Mēs ilgi diezgan meklējām kustībā, kas varētu palīdzēt to sajūtu dabūt. Mēģinot, meklējot, sapratām, ka pauzes, klusums, nianses, tas viss liek skatītājiem ieskatīties bišķi vairāk, nu, sakoncentrēties. Un man tā doma bija, ka tieši aicinot viņus vairāk ieskatīties, varbūt tad viņi to var arī paņemt tādā ikdienas dzīvē ar līdzcilvēkiem, vairāk ieskatīties, vairāk ieklausīties, izraisot vairāk empātiju savstarpējo. Nu, iemesls, kāpēc es par to runāju, ir man ļoti tuvs cilvēks ir ar depresiju, un es ļoti daudz gadus esmu redzējis, kā tāds neredzams smagums, ko tas izraisa, kā tas liek tam otram cilvēkam uzvesties un justies, un tas ir kaut kas tāds, ko nu, no ārpuses neredz. Un no ārpuses ir šausmīgi grūti pamanīt un šausmīgi grūti saprast, kāpēc varbūt tas cilvēks veic vienu izvēli, cits izvēles vietā, kāpēc viņš kaut kā konkrēti uzvedās. Un tā izrāde bija tāds mans veids, kā pateikt, ka mēs īsti nekad nezinām, kas notiek ar citiem. Un ka tie smagumi ir ilgstoši un viņi neapstājas, viņi visu laiku ir smagi un tas ilgums arī liek cilvēkam nogurt. Man arī ļoti, ļoti paveicās ar komandu. Man dejotājs Jana Jacek un Laura Kušķa. Abas ļoti, ļoti emocionāli inteliģentas meitenes, kuras gan varēja man dot pretīm informatīvi, gan kustībā ļoti labi sapratu, ko es gribu. Un nāca ar piedāvājumiem, nāca ar idejām. Tā sadarbība notika ļoti organiski. Viņas arī abas saprot, ko tas nozīmē, kad ir grūti. Un abas ir ļoti dziļi empātiskas meitenes, kuras daudz varēja iedot darbam. Man liekas, ka bez viņām tas darbs būtu pilnīgi, pilnīgi citādāks. Gribējās smagumu parādīt, bet netēlojot un arī nevis ilustrēt, bet tiešām kaut kā to svanguma noturību varbūt. Un kā ar laiku tas vairāk nogurdina cilvēku, ka vienreiz ir kaut kas smags vai vienreiz pacel kaut ko smagu, tas ir pilnīgi kaut kas cits, kā viņu konstanti nest. Tad arī tas koncepts bija fiziski, ka Laura Janu nenoliek nevienā brīdī zemē. Un ka izrādes laikā, kur ir atkarībā no meiteņu tempa, principā starp 25 un 30 minūtēm, Laura vienkārši fiziski nogurst. Man liekas, ka tas ir tas, kas izraisa to empātiju no skatītājiem. Ne jau tur konkrētas kustības vai konkrētā horeogrāfija, bet tieši tas process, Lauras process, ka redz, ka ar katru minūti viņai paliek smagāk un smagāk un smagāk. Un gribas jau, lai viņa noliek janulajā. Gribas, lai viņai ir tāda atelpa bišķīta, bet tas nenotiek. Nu, tas uzstādījums arī mums ierobežoja mēģinājumus, jo ja 30 minūtes nes cilvēki ir grūti, tad mēģinājums nevar būt tur 3 stundas. Mums ilgākais bija pusotru, jo arī materiālu meklējot, tas tāpat ir fiziski ļoti nogurdinoši. Mums ar to pietika, jo bija ļoti skaidrs tas virziens, bija ļoti skaidra ideja, ko mēs gribam un kā īsti to panākt vienkārši. Bija jāatrod variācijas, kā Janu var nest, kā var nest cilvēku, kā cilvēks var augšējais esot nests, vadīt apakšējo, un kāda tā saspēle ir. Un tad atlika tikai eksperimentēt, mēģināt un atrast tās kustības, kas kaut kādā mērā labāk atbilst. Gan estētiski, gan konceptuāli, gan arī tīri, kuras ir iespējams atkārtot vairāk kārt fiziski. Un mēs arī mēģinājām laikā, man liekas, arvien vairāk un vairāk spērām soļus tādos
nevis interesantākos, bet negribas arī teikt ekstrēmākos, bet varbūt grūtākās pozīcijās, grūtākos tajos mirkļos. Bija arī ļoti interesanti meklēt tos pārsteigumu mirkļus izrādē, jo man liekas, no kaut kādas trešās minūtes jau visiem ir skaidrs, kas te notiek, un nav jautājumu tādi, nu, kad sāksies solo vai kad sāksies kaut kāda gaisma maiņa, kad mainīsies tas, ko es redzu, un tad meklēt tos wow momentus bija arī ļoti patīkami, jo tas tāds labs izaicinājums, kā tajā konstantā atrast kaut ko jaunu visu laiku. Nu, man tāds uzskats ir, ka ja mēs tikai runājam par tiem lielajiem mirkļiem, tad mēs arī ikdienā uzskatīsim, ka svarīgi ir tikai tie lielie mirkļi. Un man šķiet, ka tad arī caur mākslu ir jārunā par tiem ikdienišķiem, par tiem mazajiem mirkļiem, par to, ko mēs neatcerēsimies pēc 5 gadiem, tāpēc, ka tā jau arī ir dzīve un tāpat ir lielāka dzīves daļa. Jā, un ka to ir vērts piefiksēt un vērts arī tajā padzīvot un saprast, ka tas ir īpaši. Un arī lielās bēdas, tad, kad kaut kas ļoti smags notiek, tā arī nav visa tā mūsu smaguma pagātne, bet tam arī ir sava ikdiena un tam arī ir sava vienkāršība. Un man ļoti gribējās to ar telpu panākt, ar tērpiem panākt, un arī ar to, kā izrāda sāks un beidzas. Jā, es zināju, ka es gribu strādāt ar muzikāli ar balsīm. Es nezinu, man tajā laikā, nu arī šobrīd, bet tajā laikā izteikti likās, ka cilvēka balss ir tik spēcīgs instruments. Un arī ļoti labi sagāja ar konceptu man, ka nu, ar tādiem smagumiem, emocionāliem iekšējiem, tur nekas jau apkārt īsti cits nav. Ir tu un tavs process, tavs iekšējais, tā iekšējā pasaule. Un kā tu ar to tiec galā, tas ir ļoti individuāls jautājums. Un tad tās balses likās ļoti pa tēmu, ka arī, ka ir vairāk kā viena, ka varbūt nav tāds viens tīrs, skaidrs ceļš, kurš ir jāiet, bet vairākas iespējas, vairākas domas, tāda iekšējā daudzbalsība prātā. Un jā, man arī bija ļoti skaidrs, ka es gribu to pašu konceptu, kas kustībā ar tām pauzēm paņemt mūzikā, ka sākt ļoti lēni, sākt ar elpu, ar skaņām, un principā es tikai vienā daļā izrādē paņēmu muzikālu pavadījumu, ko meitenes nodziedāja. Ar dziedātājiem sanāca ļoti, ļoti forša sadarbība. Tur Aurēlija Rancāne, Asnata Rancāne un Ilona Dzērve. Viss bija uz tādu struktūrētu improvizāciju balstīts. Viņi zināja, kur, kad, kas notiek, bet nebija tā, ka konkrēta skaņa konkrētā vietā. Vienkārši tie procesi arī viņām pašām jāvēro dejotājus, jāsaprot, kad mainīt to, ko viņas dara, atkarībā no dejotājiem. Man bija svarīgi nedot dejotājām pārāk daudz par ko domāt ārpus tā procesa. Un tad viņām nebija uzdevums sekot mūzikai, kā tas ir parasti, bet otrādāk mūzikai bija uzdevums sekot dejotājiem. Jā, jo mūzika arī bija dzīva pirmizrādē. Mums tas ar laiku mainās, kā kurā izrādē, kā mēs varam arī atļauties, cik cilvēkiem samaksāt. Bet principā paredzēts ir, ka ir dzīvā mūzika, ka dziedātājs sēž skatītājos un ka tā mūzika nāk no visurienes, visapkārt. Kaut kā tā kulminācija mūzikā bija līdzās it kā kustību kulminācijai, bet tas bija pilnīga apstāšanās. Apstāšanās pozā, kur ir ļoti grūta un fiziski grūti viņu ir izturēt, bet ka kustībā nekas nenotika. Man liekas, ka tas arī kaut kā sasaucās ar tiem smagākajiem posmiem, ka
nav tā, ka tur beigais ritenis, ka kaut kas visu laiku notiek un tu skrien no vienas vietas uz otru, bet tas ir tāda smaga malšanās, kura sajūta ir, ka tu nemaz neizkusties. Bet paliek smagāk vai paliek vieglāk, kaut kas jau mainās. Un tā arī bija tā izrādes kulminācija. No šī procesa, tās lietas, kas palika, ar kurām es joprojām strādāju, ir klusums kā pamats. Klusums atkarības, par ko runā, bet, piemēram, kustībā tā ir bezkustība, nu pauzes. Un mūzikā tas arī ir tieši klusums, ka nav skaņas. Un tas uzskats ir tāds, ka, ja es nebaidos no pauzēm, ja es nebaidos no tā, ka nekas nenotiek, tad katra izvēle būs ļoti apzināta. Man nebūs tā sajūta, ka man ir jāaizpilda laiks, bet tas kaut kā strādā, man liekas, pretēji nekā es būtu iedomājusies pirms, nezinu, 6 gadiem, ka, ja tu nebaidies no klusuma, tad tas klusums ir arī piepildīts, ka tad tu stāvi ar pilnu pārliecību, ka es šitā drīkstu stāvēt, man nav nekas jāaizpilda, un tāpēc šis arī der. Nu, ka tas klusums ir piesātināts kaut kādā veidā. Process arī kā paņēmiens. Fizisks uzdevums, kuru baigi jāpieliet, nu, baigi jādomā. Nevar paļauties uz tādu vienkārši fizisko atmiņu vai tīru estētiku. Piemēram, nu, manā tulkojumā tā ir tā nešana, ka viņām abām visu laiku ir jākomunicē savā starpā, cik daudz svaru kur nolikt, lai vispār tā izrāde izdotos. Un, nu, Laurai tas ir ļoti skaidri, man liekas, ka ja viņa nepieliek to, nu, ja viņa necenšās, tad viņa nemaz nevar panest to pusstundu. Un Janai atkal tas ir visu laiku par to, kā viņa var to svaru dot, lai Laurai būtu vieglāk, lai Laurai palīdzētu. Un kā arī viņa var noturēties, jo tas arī nav vieglas darbs visu laiku būt augšā. Man liekas, ka tas pieprasa tādu konkrētu prāta stāvokli, ka tu esi visu laiku klātesošs, viss izrādes laikā. Jo tas notiek diezgan reti tādā ikdienā, mēs visu laiku aizpildam. Bet ja tev ir uzdevums, kas ir jāpilda tur pusstundas, stundas garumā, tad tas tev liek pievērsties. Un tas ir tas, kas ir tas process priekš manis. Man ir ļoti meditatīvas, lēnas un procesuāls izrādes, un tas viss bija šajā izrādē pirmsākumi tam visam. Un, kaut kā tas, ne tikai savas rokraks, bet tas, ko es gribu ar izrādēm darīt. Man negribas baigi neko tādu, nezinu, nevis stāstīt, bet mācīt vai pateikt kaut ko konkrētu, ka vat šitā es jūtos, vai šitam es eju cauri, bet drīzāk tā cerība ir, ka varbūt caur kustību skatītāji var savu procesu pielīdzināt. Un arī ar manu atstulkojumu tad bija tā, ka es neteicu uz pirmizrādi un arī pārsvarā nesaku, par ko tā izrāde ir. Bet aicinu vienkārši skatītājiem ieraudzīt savējo. Kas man svarīgs, nav skatītājiem vienmēr svarīgs, bet ja es varu viņiem iedot kaut ko tādu, kas viņiem pēc tam būs svarīgs caur savu pieredzi, tad, man liekas, tas strādā daudz labāk.